Labrīt un sveicu jūs šajā ceturtdienas rītā. Mēs domājam par Dieva apsolījumiem. Viss, ko Dievs apsola, tas vienmēr piepildas. Šodien aiziesim atpakaļ vecajā derībā, 1. Mūzes grāmatā, 21. Nodaļā. Un tur mēs lasām pirmos dažos pantos. Un kungs pievērsās Sārai, kā viņš bija teicis. Un kungs darīja Zārai, kā viņš bija teicis. Zāra kļuva grūta, un Zāra dzemdēja Abrahamam vecumā dēlu, tajā laikā, pa kuru Dievs bija runājis. Un Abrahams nosauca savu dēlu, kas viņam bija piedzimis, ko viņam bija dzemdējis Zāra par Īzāku. Ko es gribētu uzsvērt? Ir, ka viss, ko Dievs saka, tas piepildas. Un tāpēc ir tik ļoti svarīgi, ka mēs lasam visu Dievu vārdu. Ne tikai jauno derību, mums jālasa arī veco derību, lai jauno saprastu. Pie visu cauri mēs redzam, ka vienmēr, ko Dievs saka, notiksies, tas notiksies. Ko Dievs apsola, tas piepildas. Dievs apsolīja Abrahamam, ka viņam būs dēls vecuma dienās. Abrahams bija 100 gadu vecs, Zāra bija 90, kad viņam piedzima dēls. Ievērosim vārdus. Kungs pievērsās Sārai, kā viņš bija teicis. Un kungs darīja Zārai, kā viņš bija teicis. Zāra kļuva grūta un Zāra dzemdēja Abrahamam vecumā dēlu, tajā laikā, pa kuru Dievs bija runājis. Redziet, visu, ko Dievs saka, viņš izpilda. Un tāpēc mēs varam tik droši paļauties uz viņa solījumiem. Jo mums tikai jāatskatās atpakaļ un mēs redzēsim, ka neviens Dieva vārds nav lausts. Viss, ko Dievs ir sacījis, tas piepildās. Un solījumi, kas vēl attiecas uz nākotni, tie noteikti arī piepildīsies. Jo Dievs ir uzticams. Dievs dara to, ko viņš ir teicis. Viņš Abrahamam teica, ka viņam būs dēls, viņam piedzima dēls. Viss, ko Dievs saka, tas piepildas. Un tāpēc nekad nešaubīsimies. Kādreiz mēs esam vīlušies ar cilvēkiem, kādreiz solīts makā nekrīt, kā latvieši saka. Bet ar Dievu viss piepildas. Varam būt pilnīgi droši, ka viņa vārds nekrīt zemē. Viņa vārds, kas iziet no viņa mutes, tas piepilda viņa vēlmes. Viss, ko Dievs saka, tas notiksies. Pat, ja tas izliekās neiespējams, atcerēsimies, ka Dievam visas lietas ir iespējams. Tā kā nekad nešaubīsimies par to, ko viņš ir apsolījis. Dievs ir uzticams. Teiksim viņam paldies par to. Dārgais un mīļais debes tēvs, paldies, ka tev varam uzticēties pilnīgi. Paldies, ka tavs vārds vienmēr piepildas. Paldies, ka mums nebūs nekad šaubīties par tevi, jo viss, ko tu esi sacījis, tas piepildas. Daudz lietas mēs lasam tavā vārdā, izliekās cilvēkam nebūt iespējams, bet tev ir iespējams, un tu lieto cilvēks, lai padarītu savu darbu. Palīdz mums nekad nešaubīties, bet būt kā Abrahams, kas dzirdēja, ko tu viņam apsolīji, un viņš savā sirdī ticēja, un tādēļ arī tu viņu svētīji. Kungs, mēs paņemam katru tavu apsolījumu, un mēs apliecinam, mēs ticam. Varbūt mēs nesaprotam, bet mēs ticam. Un tādēļ arī zinām, ka mēs saņemsim tavu svētību. Paldies par nakts mieru, paldies par jaunu dienu. Paldies par tavu žēlastību, kas ik rīts ir jauna. Paldies, ka tu mūs mīli ar mūžīgu mīlestību. Palīdz mums šodien nostaigāt ar tevi. Palīdz mums, kungs, būt uzticīgiem tev. Palīdz arī, lai mūsu vārds būtu droši, lai cilvēkiem nebūtu jāšaubas, ka mēs kaut ko apsolām, ka mēs darīsim visu, kas mūs spējās, lai to arī piepildītu. Aizlūdzam par valdību, lūdzam, lai tu dodi visiem, kas ir atbildīgos amatos, savu gudrību, rādi viņiem savu ceļu. Debes Tēvs, aizlūdzam par kādu, kas tie vēl nepazīst. Mēs lūdzam, lai šodien būtu tā diena, kas ir atveras tev. Paceļam tavā priekšā slimos, bēdīgos, vientuļos, nabagas, bāriniešus. Viss, kas ir izmisuši, kungs uzliet savu roku, dziedin, mierin, stiprin un palīdz. Pateicamies par mūsu slimnieces darbiniekiem, par māsām, ārstiem, visiem, kas strādā. Kungs, palīdz viņiem atjauno viņas spēkus. Mēs nododam tavās rokās ikatru. Mēs aizlūdzam par māsām un brāļiem, kas cieš, kungs, kas cieš zemēs, kur viņi tiek vajāti savas ticības dēļ. Piedod tiem, kas viņus vajā, jo viņi nezin, ko viņi dara. Mēs nododam Tev viss, kungs, zinādam, ka Tavas rokas ir labas un drošas. Mēs pateicamies un kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs,
Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums līdz atkal. Tiksimies ar Dieva palīgu, es ceru, ka tas būs atkal rītdien.